Sociālajos tīklos, ja precīzāk Facebookā, atradas arī mūsu nākamais skatītājs Roberto. Viņš ir stāstījis un izstāstījis mums kādu stāstu, ar kuru pats ir saskāries, par kādu internetu veikalu un mobilā tāruņa garantijas remontu. Artis Kamals devās noskaidrot šo situāciju. 4. Studijas skatītājs kādā internetu veikalā iegādājās mobilo tāruni. Garantijas laikā tārunas pārstāja darboties, taču internetu veikals atsakās to samainīt pret līdzvērtīgu. Telefons ir kopš 2016. Gada vasaras un 2018. Gada janvārī viņš saplīsa un es aiznesu uz garantijas remontu. Un kopš tā laika neesmu viņu redzējis. Šobrīd Roberto izmanto savu veco telefonu. Internetu veikals 1ALV, kur Roberto saplīsa šo telefonu iegādājās, garās sarunās ar viņu neielaižas. Es nesu uz garantijas talonā norādīto servisu, viņu pieņēma un teica, pēc divām nedēļām būs. Nu, šīs divas nedēļas piegāja, es zvanīju un man saka, vēl nav, nu, būs pēc kādu laiku. Un šis laiks ilgi, pagāja jau 2 mēneši, es sāku uztraukties, nu, kaut kā 2 mēneši ir pa daudz. Nu, tad es sāku zvanīt arī pašam veikalam, jo servis un veikals izrādās nebija viens un tas pats, bet dažādas lietas. Veikals man pateica, ka viņi neko nezin, jānes tieši pie viņiem. Nu, tad es gāju uz šo servisu, ņēmu telefonu un nesu uz veikalu. Tā kā acīm redzot telefonu vairs nav iespējams salabot, Roberto vēlētos, lai viņam piešķir jaunu, tieši tādu pašu tālruni. Ir bijuši piedāvājumi, kādi mistiski piedāvājumi. Telefons ir LG, augstas klases, varbūt ne flagmans, bet ar ļoti lielu specifikāciju. Man tika piedāvāts telefons kaut kāds Ķīnas non-brands, ja, principā nepazīstams, un kurā bija tikai divas lietas līdzīgas. Tas ir 2 gigabaiti operatīva atmiņa un 16 gigabaiti varas atmiņa. Nu, tā ir tā kā līdzībā, varētu teikt, nu, divas lietas sakrīt, ja, tad abiem ir 4 kājas. Muguriņa, nu tad viens ir gan suns, gan galds ir viens un tas pats. Sazinājāmies arī ar internetu veikalu 1A, taču viņi no komentāriem kameras priekšā atteicās. Atsūtīja tikai e-pastu. 1A nevar nodrošināt klientam maiņu pret LG Flex 2, jo šāds telefona modelis nav pieejams mūsu piedāvājuma klāstā. Garantijas ietvaros piedāvājumu veikt preces maiņu pret līdzvērtīgu cita ražotāja modeli vai atgriezt naudu, piemērojot preces vērtības samazinājumu, izņemot laiku, ko prece ir pavadījusi garantijas servisā. Iespējas ir divas, kas viena ir preces maiņa pret jaunu preci. Tā var būt vai nu precē ir jābūt līdzvērtīgai. Nav obligāti, ka precē ir jābūt tieši tādā pašā cenā vai tieši tādai pašai, bet ar tādām pašām funkcijām, kā bija prece, kas ir salūzis, ko no iespējams salabot. Otrā opcija ir, kad patērētājiem tiek atmaksāta nauda. Šajā gadījumā jautājums ir par nolietojumu. Par nolietojumu un to vērtību, kas paliek precē pēc tam, tad ir jāvienojas patērētājiem kopā ar pārdevēju. Ja viņi nespēja vienoties, tad patērētājs, protams, var arī vērsties patērētāja tiesību aizsardzības centrā ar iesniedzot sūdzību. Izskatās, ka internetu veikals negrasās nākt pretī Roberto. Tā kā telefonam garantija vēl bija, viņam ieteicams vērsties pats ar iesniegumu.